februārī 2016. aicinām uz labdarības koncertu Mīlestības pieskārienu šeit Jēkaba katedrālē Rīgā, kurš notiek jau ik gadu. Mēs sakām paldies, mēs sakām paldies par mūsu zemi šo. Pasākumā piedalīsies Nacionālā bruņoto spēku jūras spēku orķestris, bērnu ansamblis Zeguzēni, kā arī Zikrīts Muktupāvels, salas aktieris Jānis Paukštello, Kaspara Zemīša ģimene, dziedātājs Ārnis Miltiņš un vēl daudz, daudz citu, to skaitā arī kurs. Paldies mūsu ziedotājiem, atbalstītājiem, kuri ik gadu jau šeit ir papījuši kopā ar mums un ziedojuši. Arī šogad ziedojumi būs Svētā Jēkaba katedrālē. Pasākumu vadīs Velta Puriņa un es, Ainārs Ašaks. Tikšanos 3. februārī 2014. pēcpusdienā šeit Svētā Jēkaba katedrālē.